Šogad uzņēmumam ir 10 gadu jubileja. Mēs nepārdodam dzirdes aparātus, bet mēs pārdodam cilvēkiem dzirdi, labāku dzīvi, jo dzirdēt nozīmē dzīvot. Pareizi pielāgots un izvēlēts dzirdes aparāts ļauj vaidzirdīgam pacientam veikt visus ikdienas darbus un justies droši apkārtējā vidē. Mums vieglāk mācīties, dzīvot, saprast, jo ir liela starpība, vai tu dzirdi vārdus, un tu pats runā jau krietni lēnāk, jo ir pierasts jau tā runāt, lai pats arī saprastu, ko tu vispār saki, ja tu arī nedzirdi kādu brīdi. Jā, varēs dzīvot normālāk. Manā gadījumā reizēm es dzirdu, bet es nezinu, cik tālu, cik tuvu, neatreferēju, kur tā skaņa notiek, un tad ir tas traumatisms, kas man ļoti iesēdināja uz ilgu laiku mājās. Es vienkārši negāju ārā, tie bija dziesmu svētki, un visi pārējie pasauli, kam es sēdēju mājās. Mūsdienu aparāti, var teikt, ir gudri aparāti. Digitāli aparāti, kas tiek pielāgoti katram cilvēkam dziļi individuāli. Ir tādi speciāli gudri aparāti, kas pielāgojas tiešām pēc vides, un šīs vides pat var būt sešas. Piemēram, cilvēks atrodas klusā vidē, viņš strādā klusai vidē. Izejot uz ielas, šis aparāts pārslēdzās uz ielas režīmu. Ir iekšaus aparāti un ir aizaus aparāti. Šie iekšaus aparāti tiek izgatavoti ar 3D printeri, ja mēs skenējam auss nospiedumus. Tad nosūtam šos nospiedumus ražotājiem un skaisti atgriežas iekšaus aparāti.